Aizraušanās, neatkarība un brīvība – šie ir tikai daži faktori, ko nosauca diskusijas līderes kods dalībnieces atbildot uz jautājumu, kas dod viņām spēku un motivāciju būt vadītājām. Atsaucoties biedrības līdere aicinājumam, Krustpilspilī pulcējās vairāk nekā 40 sievietes, uzņēmējas un vadītājas. Projekta līderes kods un arī šīs diskusijas mērķis ir noskaidrot Latvijas sievietes uzņēmējas spēka formulu, aktualizējot pamatvērtību nozīmi valsts un uzņēmējdarbības izaugsmē. Mēs gribam izcelt to Latvijā, kas mums ir labs un ko ir izdarījušas sievietes, kas nebaidās uzņemties atbildību, kas ir pietiekoši drosmīgas un pašapzinīgas un spēja veidot un noturēt un uzturēt savu biznesu. Kas tad ir tās lietas, kas mums dzīvē biznesā ir svarīgākas, kas liek mums būt aktīvām, kas liek mums nestāvēt malā, kas liek mums iesaistīties procesos un kas liek mums darīt ļoti lielas lietas. Diskusijā varēja pārliecināties, ka lielas lietas dara arī daudzas Jēkabpils sievietes. Piemēram, Aija Bojāre, kura kopā ar vīru un domu biedriem 18 gadu laikā padarījusi savu firmu par vienu no lielākajiem puķkopības uzņēmumiem Latvijā. Man vairāk pašai patīk process, un uzņēmums jau ir tas, kas nemitīgi attīstās, rada un iet uz priekšu. Un līdz ar to nav garlaicīgi, un tas ir arī tas, kas motivē būt par vadītāju, un otrs arī noteikti brīvība. Man būtu grūti atgriezties kaut kādos rāmjos, kur es neesmu pati noteicēja. Neatkarību uzsver arī citas Jēkabpils uzņēmējas, piebilstot, ka ļoti svarīga ir arī deksme strādāt konkrētajā nozarē. Pirmām kārtām jūs esat konditori. Uzņēmējs jau laikam tas tikai kāds papildinājums ir. Vienkārši, lai man ne pie viena cita nebūtu uz darbu jāiet, bet pati pie sevis. Redzot to, ka man ir visu laiku klienti aug, viņiem garšo, viņiem patīk, viņi nāk, sūta. Tas laikam arī tas motivē mani, kas uz priekšu dzen. Daudzas sievietes uzsver, ka viņas nespētu paveikt tik daudz, ja viņām nepatiktu tas, ko viņas dara. Mīlēt savu darbu, tas nozīmē ne tikai harmoniju pašam ar sevi, bet arī izdošanos. Ādu, aužu, izšuju, tautas darbs pārsvarā. Bet pie manis griežas ar visādu veidu pasūtījumiem un izaicinājums ir radīt kaut ko, varbūt svešu, nezināmu. Un tikt ar to galā. Varbūt tāpēc, kad es to neuztveru kā darbu, bet tas man ir kā hobijs, kā aizraušanās, un tas man ir jau no skolas laikiem. Tā jau ir diagnoze. Šādas diskusijas, kurās sievietes līderes var dalīties pieredzē, norisinājušās jau vairākās citās Latvijas vietās. Projekts Līderes kods tika sākts pagājušajā gadā ar pasākumu Kandavas novadā. Uzklausot dažādos uzņēmēju stāstus, biedrība līdere vēlas izzināt, kas mūsu valsti dara stipru un iedvesmot arī citas Latvijas sievietes lieliem darbiem. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņajevičs, Vidusdaugavas televīzija.